Ciao, TS, the one and only, Bianca Alsci, Beate. Nu, ir sanācis tā, ka es dodos ceļojumā. Ceļojumā. Jogas ceļojumā. Vēlēs pateikt to, ka šeit sākas manas vlogu sērijas Spānijā. Es dodos Spāniju, es nekad neesmu bijusi Spānijā. Es tikko sapratu to, ka es ļoti sen neesmu filmējis video, kur es runāju ar kameru šādi, tā kā man viņa stāv rokās, šajā te. Nu jā, bet es esmu gatava, man pēc stundas ir jāizbrauc uz lidostu. Gats man solījās vest ar moci. Šeit ir mana soma. Es viņu uzlikšu uz pleciem, pagad. I'm so strong. Labā. Šitā. Šitā. Šitā te. Nu, izskatās, ka man ir 8 kilogrami šajā somā. Zemās lejām kilogramiem. Izskatās? Es teiktu, ka jā. Bet patiesībā tur ir 12 kilogrami. Es jau tā centos paņemt pēc iespējas mazāk lietas, bet es braucu uz mēnesi. Nu, būšu prom veselu mēnesi. Un es mēģināju sapakot pēc iespējas mazāk lietas. Ar domu, ka ja man kaut kas pietrūks, es nopirkšu tur uz vietas. Un braucot atpakaļ, es iegādāšos somu, ko es likšu bagāžā vienkārši. Tāds ir mans plāns, bet nu, vēl sī. Cerams, ka visi būs ok. Tā kā izbaudiet manas Spānijas jogas sērijas. Un come, enjoy the ride. Come, come. This will be Esmu lidostā, gaidu Zani, Gats aizbrauc nokt moci. Šis brauciens uz lidostu ar tik pilnas un smagu somu, tā kā plus, nu vismaz 15 kg kopā ar visu ķiveri bija vēl mocim. Tā kā, jā, es gaidu tagad Gats, kad atnāks un mēs iesim iekšā un gaidīsim Zani. Atā! Peace out! Tiekamies augustā! Jā! Čau! Many hours later. Barcelona, mēs esam klāt. Mēs gaidām savu limuzīnu. Viņš ir pazemes limuzīns. Šī ir Zane, by the way. Jūs viņu zināt? Jūs zināt viņu? Mums ir šis MMS iepazīties. Jā, viss. Paliecēt šeit. Īstenībā, es gribēju pastāstīt, ka mums bija 3,5 stundu garš lidojums. Mēs apsēdāmies blakus meitenei, kurā arī ir jogas skolotāja. Un viņa dejo kaut kādu japāņu deju, kas saucās uz pēburtu kaut kas. Nesapratu tā arī, kas tāpat arī. Bet kaut kas ļoti tāds deep. Un tagad mēs gaidām metro, mēs brauksim uz mūsu māju vietu, kur mēs pavadīsim visu laiku gandrīz. Nē, mēs tur nepavadīsim visu laiku. Tikai paliksim pa nakti, varbūt. Bet jā, tālūk, šeit ir ļoti silts, šeit ir mitrs. Šeit ir... Mums ir vieglās somas abām divām. Tikai 8 kilogrami. Tikai 8, jā. Pārējais viss, kas ir virs 8, nav īstenībā. Tas ir tukšums, tā kā. Tas, nu, ir tā kā magic lietas. Ļoti interesants process, viss šis lidošanas process ir ļoti interesants. Kad mēs bijām Rīgas lidostā, mums pārbaudīja gan biļeti, gan viņi paskatījās, vai mums ir tās QR kodiņš, lai mēs varētu tikt Spānijā. Un viņi pārbaudīja to COVID QR kodu. Tas ir vakcīna. Čipu. Es pārbaudīju čipu, vai jums ir. Un tad mēs gājām lidmašīnā, pat pasi neapskatījās. Bet tas, jā, mēs esam Eiropā. Jā, Zana to teica. I know. Bet tas ir dīvaini, ka nepārbaudu pasi, kad ceļo vienkārši. Mums laikam brauc metro. Izklausās, jā, tā, bet nu jā. Un tad mēs atlidojām, un šeit mums arī pārbaudīja to
kodu, kur mēs uztaisījām ar tiktu iekšā Spānijā. Atslēdziņu. Un tas bija šitie kādi. Un tagad mēs kāpsim metro, jāliek virsū šitais tā. Slēpjam savas identitātes. Neviens mums neatpazīst, mēs esam šeit. O, re, kur ir? Re, kur viņš ir? Viņš brauc. Let's go. Oh, oh, oh. A few moments later. Cik šiem izstāvi kādi 5? Es neskaitīju līdz. Mēs tikko no tādas pazemes braucam ārā. Es nezinu. Kāds ekskalātori? Viskas 5. 6, man liekas. Kaži 6 stāvi zem zemes mēs bijām tikko. Mēs jau atkal esam nākamajā perona. Šeit tikai liekas tik nelikumīgi. Šis tik gari. Kas ir nelikumīgi? Šies ir tāds bad. Ģipa, tāds sliktais gājiens, nelegālais. Mēs esam Barcelona. Mēs esam virszemē, beidzot esam centrā. Jā, kaut kur centrā. Jūtamies kā filmā. Ļoti zaļi. Pilsētā ir daudz koki. Šajā ielā, mēs pagaidām... Šī ir pirmā iela, pa kur mēs ejam. Pilsētā ir daudz koki. Tad pavērojam apkārtni šo ielu. Okay. Es arī gribu padzirties. Sponsored? No. Sponsored by me, myself and I. A few moments later. Oh, čau! Mēs izpakojām somas. Nopakojām. Izpakojāmies un tagad mēs iznācām ārā pasaigāties, iesim uz jūru. Bet pa ceļā mēs atnācām uz šejieni. Mēs jau bijām otrā pusē katedrālē, bet šī ir iespaidīgāka, jo viņa ir atjaunota. Ļoti skaisti. Es kaut ko nofačēju arī ar savu superīgo kameru. Uz Zanīte filmē kaut, ne, bet fočē. Fočē filmē. Ļoti interesanti, kā tur ir kaut kādi augļi, ogas, kaut kur tur uz tornīšiem. Tur tādi tornīši, tur ir kaut kādas tā kā bumbiņas krāsainas un tāds. Paskaties uz tiem pašiem augšākiem tornīšiem, wow. Tie ir ļoti grēzi. Tur ir kaut kādi buramvārdi. Un pēc tam Ekscenti. Samtis. Šitos vārdus, kad izlasi, tad kaut kas notiek. Do you like it, Zani? Yes. This is my house. Oh, re, kur tā katedrāla, tikai maziņa. Re? Šokolādes. Šokolādes? Yeah. Oh my god. Pasties, redzi, tur jābūt tādai bombai, tad ir oriģināli. Oh, jā, yeah, wow. Tā viņa stāsts jau bija orģināli. Jā, visi pilnība. Šī ir šokolādes vieta. Kas tur rakstīts? Izstāk ir šokolādes. Bet varētu būt, jo pārdod šokolādi, jo tur viss atkārtīts. Oh my god, tur tāds vēs arī. Oh my god. Nelaidiet man klātā šokolādes katedrālē, es viņu apēdīšu. Mēs atnācām uz jūriņu. Cik mēs ilgi apmēram gājām? Un saulriets ir no tās puses, nevis no šrās puses. Jā, bet te ir ritīgais ballīšu galus tā izskatās. The next day. Hello. Labrīt. Hello. Nu, tā mēs esam. Ir otrā diena šeit. Šīs video tagad beigsies vienkārši. Jāatvadās šajā video. Bet mēs tagad ar Zani ritīgi izgulējāmies. Mēs pamodāmies 10:00 no rīta. Tas ir 11:00 Latvijā, bet 10:00 šeit Barcelonā. Mēs vakardien ritīgi nostaigājām kaut kādu 15 km, tai 14 vai 15 km? Jā, kaut kādu 22 tūkstoši ar pussoļi, iPhones tā teica. Šeit pēc
man novērojumi ir ļoti putekļains gaiss, bet, nu, okay, mēs esam pilsētā tomēr. Tā ir ļoti daudz transporta līdzekļi. Es vienkārši pamodos šoreiz man ir, un es pa nakti klepoju, un jau putekļains gaiss. Nu, ja tad mēs tagad ieturam brokastiņas. Pulkstens 12. Laikam. Jā. Pusvienos. Jā, mēs pajogojām. Jā, tāda lēna diena. Mēs arī nesteiksimies šodien. Ir tāds plāns šodien neko tādu nesteikties. Mums ir jāsērčo tagad mapē, kur ir tirgus, kur ir kāds tuvākais normālais supermērkaķis. Te ir tik daudz tie supermērkaķi. Nu, tā kā supermērkaķis ir supermārkets. Tāda maziņa veikaliņa, kioskiņa. Tā kā. Un nu, tur ir tāds neteiktu vai kvalitatīvais pārtikas produktu klāsts, bet nu, vismaz kaut kas ir, bet jā, ļoti daudz ir tādi. Tad mēs gribam atrast tādu normālu veikalu, kur nopirkt tādus vegan stuff. Vēl mums ir jāatrod, kur ir visu šī mēneša laikā mēs gribam atrast vegan vietas, kur iet paēst. Mēs neatradām vakar nevienu pa to ielu, kur mēs gājām. Nu jā, tad mēs šodien vienkārši sāksim saprast šo vietu. Kaut kā tā. Tā, ja tu gribi paskatīties tālākā, mums noteikti var vienkārši sakot līdz notikumiem manā YouTube kanālā šajā platformā. Un, bye! Ai, es aizmirstu pateikt, kāpēc mēs esam Barcelonā vispār. Turpinājums. By the way. Mēs atbraucām uz Barcelonu, jo mēs 5. jūlijā, tas ir pirmdien, dosimies uz jogas skolu, mēs mācīsimies jogu, mums būs 200 stundu kurs. Jo mēs katru darba dienu un sestdienās, tātad no pirmdienas līdz sestdienai, mums notiks jogas nodarbības no rīta līdz pēcpusdienai. Un tas būs tas basic, ko mēs šeit darīsim, bet tad pēc tam, ko mēs darīsim, būs, nezinu, ko mēs darīsim. Mēs tam iesim uz jūru, tas ir viens, jo tas ir tā kā, mēs no šajienas aizējām līdz pusītei kaut kur pilsētas, un tad mēs no turienas uz jūru. Jā, nu tā kā mēs abas mācāmies jogu. Paldies Zanai, ka viņa man pasāstīja par šo vietu. Tad viss kosmosam. Jā, kosmos mums visu laiku atalgo ar pateicībām visādām. Baigi forši vispār mums. Baigi forši sajūt, jā. Jā. Kādā ziņā mēs esam ļoti pateicīgas par šo visu, ko mēs esam nopelnījušas līdz šim brīdim. Jā, patīk forši. Labi, tagad gan es saku tā, un tiekamies kādā citā video. Čau!